Šodien piedāvājam noklausīties Rudolfa Blaumaņa stāstu Baltais, Ulda Deisona lasījumā. Paliekam mājās un klausāmies! Baltais. Kādā jaukā 1895. gada dienā, tanī laikā, kad pavasaris pāriet vasaras pilnībā, no Dvinskas uz Rīgu skrejošā dzelzceļa vilcienā sēdēja ļoti laimīgs cilvēks. Šis laimes bērns es biju, jo manā kabatā gulēja pirmie 300 paša pelnītas naudas. Manā mazajā ceļa somā vesels krājums Pēterburgas daždažādu avīžu, kurās visās vai nu vairāk vai mazāk jūsmīgi tika slavēta akadēmijas kursu beigušā gleznotāja Jāņa Kalnrozes bilde baznīcas priekšā. Viens pārspriedējs uzsvēra vairāk visai laimīgi izteikto acumirkļa noskaņojumu, otrs tipu bagātību un originalitāti, trešs krāsu spilgtumu un harmoniju, ceturts, piekts, sests, es jau zināju no galvas, ko viņi visi sacīja. Nekad līdz tam nebūtu domājis, ka kritika prātīgam cilvēkam tādā mērā var sagrozīt galvu un uzslava apreibināt kā kāds smalks, garīgs dzēriens. Bet nu es to piedzīvoju. Ar tvīkstošiem vaigiem sēdēju vagonā un gaidīju un nevarēju sagaidīt acumirkļa, kad brāļam mājā avīzes varēšu izklāt priekšā, lai tas arī manu slavu lasa. Un mātei, mīļajai, neticīgai mātei apgalvot, ka no manis reizi iznāks krietnas mākslenieks, un kad tēvam varēšu noskaitīt uz galda 300 rubļus, turklāt izskaidrot, ka tā ir maksa par vienu vienīgu bildi, ne platāku par pusotrām aršinām. Un tad sevi iztēloja tāļāk tēva izbrīnēšanos, kura nekādi izskaidrojumi nevar mazināt, ka cilvēki tiešām tik aplami un dot par tādu mazu audekla gabaliņu tik daudz naudas. Un turklāt par tādu, ko Jānis apervējis. Ei, nu ei! Nu, dia! Tas nu gan! Lai saka, ko sacīdams! Par daudz! Viņš runā, it kā neticēdams, bet viņa balss strīcais prieka, un piepieši viņš novēršas pie skapja, it kā gribētu naudu nolikt. Bet es manu gan, kādēļ viņš novēršas, viņam arī tāpat kā mātei acis tapušas valgas. Viņš man to negrib rādīt. Es iekliedzos laimē, satver brālēs rokām un griež to apkārt, kamēr abi smiedamies iekrītam gultā. Tādi un tamlīdzīgi bija mani sapņi, kurus redzēju pa logu laukā lūkodamies. Un tomēr ceļš bija garš, tās asudītās stacijas, 10-12 minūtes jāstāv uz vietas, un reizēm pat negribot jāredz, kā cilvēki pie bufetes steidzīgi ēd desiņas ar kāpostiem un dzer alu. Cik riebīgi! Mana bilde, baznīcas priekšā, dabujuse pirmo godalgu, to kāds mākslas cienītājs uz pēdām nopircis, un tur viņi bezjūtīgi ēda un dzēra, it kā nekas nebūtu noticis. Bet paldies Dievam, vilciens katru reizi atkal sāka kustēties, kad mana nepacietība bija sasniegusi augstāko pakāpienu, un līdz ar riteņu rūkoņu pie manis atgriezās vecie sapņa atpakaļ. Beidzot, vilciens priekš manis apstājās pēdīgo reizi, satvēru savu ceļa somiņu, izkāpu un skatījos pēc šķūtnieka. Neredzēju ne tēva, ne brāļa, ne vecā Reiņa, kas mani agrāk uz skolu bija vadījis. Manas jūsmas tā drusiņi saplaka. Vai man nebija atsūtījuši pakaļ? Vai varbūt vēstule, kurā savu atbraukšanu ziņoju bija paputējusi? Citi līdz ar mani izkāpušie jau šur tur sāka izklīst, kad manos sānos laipnis sveicinājums atskanēja. Pagriezos un ieraudzīju laiki noaugušu puisi, kurš tagad pacēla cepuri. Jūs laikam, Kalnrozes kungs, puisis padevīgi vaicāja. Ā, es iesaucos, no mājas? No urmām? Mūsu puisis, jā. Bet kādēļ tad jūs mani jau agrāk netojāties? Es jau jūs sveicināju, pazinu jūs tūliņi pēc bildes, ko man mājā rādīja, bet jūs manis nelikāties redzot.
Es tiešām neredzēju. Saule. Jā, jā, apžilba acis. Bet lūdzu, puisis gribēja man somiņu izņemt no rokas. Bet nevarēju viņam tās dot, jo iz preču vagona izlikta stāvēja vēl liela ceļa lāde uz perona. Bija jāgādā, ka tā vāģos tappa iecelta. Bet apskatījis lādi un pacilājis to, puisis izskaidroja, ka nevarēšot tās līdzi ņemt. Vāģi esot par maziem. Nu tad, lai paliek še, es sacīju. Pasauciet stacijas puisi un ienesiet viņu abi pie stacijas kunga. Rīt, parīt varēs atbraukt pakaļ. Nevajadzēs viss puiša, mans šķūtnieks noteica paklusām, pacēla ar spēcīgu cēlienu lādi un aiznesa to bez manāmām pūlēm. Es sekoju viņam, izmainīju kādus vārdus ar man pazīstamo piestātnes priekšnieku, viņa uzraudzībai atvēlēdams lādi, un tad mēs aizbraucām. Bija silts, patīkams laiks. Koki, ar kuriem braucām, krūmi, tīrumi un zāļu laukumi izskatījās tik spilgti zaļi, mākoņi klucīši pie debesīm tik balti un debesis pašas atkal tik mirdzoši zilas, ka nezināja, kur pats vērst, lai tām dotu lielāku baudījumu. Visa daba bija kā atjaunota, un mana sirds gavilēja līdz ar cīruļiem gaisā. Cik plašs, cik bezgalīgi jauks bija mans darba lauks. Visu šito es drīkstēju, visu šito. To es varēju attēlot, kā prātīgi cilvēki, kurus sauc par profesoriem, apgalvoja, ak, cik viņi bija mīļi. Labu brīdi klusējis un smaržīgo gaisu laiku pa laikam dziļi ievilcis krūtīs, pēdīgi atminējos savas čūtnieka. Kad vāģi palielai ūdenspeļķei, kādas šad un tad uz ceļa sastapām bija pārskrējuši pāri, es ietiecos valodas meklēdams. Te laikam vakar dikti lijis. Nē, vēl šorīt. Tad arī ūdens uz ceļa vēl nav nosusējis. Tomēr ļoti patīkama braukšana. Jā, un kas par zaļumu, gribētos par to vai viļāties. Un redziet, cik viss tīrs. Es paskatījos savā vedējā. Viņu uzmanīgāki uzlūkojot, tapu pārsteigts. Man līdzās sēdēja Narcis, Antinous vai pats Fēps Apolons, zemnieka drēbēs. Jā, tiešām, šis cilvēks bija ārkārtīgi skaists. Slaikais taisnais deguns, lūpas, žots, piere, cik no tās varēju redzēt, viss bija klasiski daļš un pilnīgs. Vaigi bija tumši nodeguši, bet tomēr zem nodegumā bija manāms veselīgs sārtums, kas ģīmim piešķīra samtam līdzīgu sevišķi tīkamu krāsu. Ap ausīm vijās gaišas matas sproziņas, uz pakausis plūzamas lielās kuplās sprogās. Virslūpa bija plika, tāpat žots rūpīgi nodzīts. Kā jūs sauc? Vaicāja pēc brītiņa, kad mani mirkli atkal un atkal šī ģīmija neparasto skaistumu bija pārbaudījuši. Puisis pagrieza drusciņu galvu, un es ieskatījos lielās, zilās, gudrās acīs. Jāni, viņš atbildēja palēnām. Ā, vārdu brāļi, es iesaucos. Nu tad, uz labu satikšanu. Un es izstiepu savu kreiso, kurā Jānis pasmīnēdams ielika labo. Bet mans nu jau uzmanīgi tapušais mirklis man rādīja roku, ar kādu neviens Pēterburgas modelis nevarēja lepoties. Ja nebūtu manījis, ka tās dēlna bija cieta, kā kaut kura strādnieka rokai, tad būtu zvērējis, ka tā ir ne pusdienas nav strādājusi grūtos zemnieku darbus. Tik maz zīmju tie pie viņas bija atstājuši. Pat tas, kas pie zemnieka vienalga, vai tas kalps vai saimnieks, tik raksturīgs, netīrās nagu apakšas pirkstu galos. Pie šīs rokas nebija redzams. Slaikie pirksti bija tik spodri, kā nu pat mazgāti. Šis puisis mani sāka valdzināt. Paskatījos viņa apģērbā.
jauna, melna, parasta cepura galvā, parasti pelēkas vadmalas svārki mugurā, tikai ap kaklu atkal kaut kas sevišķs. Rēbā lakatiņa vai elasiņa vietā puisis bija aplicis gluži baltu lakatu, un to aizspraudis ar tievu sudraba ādatu, kuras galā mirdzēja tumši sarkans akmentiņš. Lakats bija tāds sēlis akrunkots, tā ka tas man viņot atgādināja vīriešu senās modes spiču krokas. Kā iet pa māju? Es atkal uzsāku valodu ar nodomu ieskatīties arī šī savādā puiša iekšienē. Kā nu iet? Tāpat vien. Esam ar visiem darbiem laikam līdz. Veseli arī visi ir. Tā. Kāda tad šogad mūsu cita saime? Brālis man par to nekā nav rakstījis. Tā pati vecā. Tikai vēl viens puisis jauns, Kārlis no laktām. Nepazīstu. Ir tāds, nu, gan jau paši redzēsiet. Un jūs? No kurienes jūs esiet? Neesmu jūs mūsu pagastā nekad pamanījis. Neesmu arī šeienietis, bet no labas tālienes esmu piebaldzēns. Bet kādēļ tad jūs tik tāļu? Man bija savi iemesli, kādēļ tur vairs negribēju dzīvot. Nomira māte, nepatikās tur vairs. Ak tā, brīdi braucām klusēdami tāļāk. Bet kādēļ tad jūs ejiet par vienkāršu puisi? Es atkal jautāju. Man liekas, esiet tik tāļu skoloti, ka varētu arī kādu citu vietu pieņemt. Jānis pasmējās. Skolots gan esmu ļoti maz, viņš atbildēja, bet prāta man gan arī priekš citas vietas netrūktu. Un kādēļ tad tādas neesiet meklējuši? Esmu meklējis, bet nelaimējās. Redziet, tur nu atkal bija tādi savādi iemesli. Nu, kādi tad? Varu jums izstāstīt, bet jums pie tam būs garš laiks. Ne, stāstiet vien. Nu, jā. Redziet, 6 vai 7 gadus atpakaļ manu tēvu aizdzina uz Sibiriju. Viņš bija mūrnieks un strādāja kopā ar kādu nelabu cilvēku, kas viņu pa priekšu iemācīja dzert un tad zakt. Pēdīgi, abus pieķēra. Arī mani luži jaunu puiku ņēma izmeklēšanā. No tās reizes mana laime bija pagalam. Esmu šur tur muižās pieteicies gan par dārza mācekli, gan par mešsargu, par stražu, bet nekā. Kur liecības? Kur ieteikšana? Dzērāja un zāgļa dēls. Pats arī bijis līdz izmeklēšanā. Jāpaliek bija par puisi. Vai tad jums prāts nenesās uz kādu amatu? Zemnieku amatnieki neskatās uz tēvu grēkiem un būtu jūs pieņēmuši? Man nepatīk neviens amats, kas cilvēku cauru gadu notur istabā. Man patīk vairāk pa lauku. Un tad jau no jums būtu iznācis branks linu vai cits kupčs. Piebaldzēni ir latviešu žīdi. Vai jums nekas nav pielipis no viņu visai ievērojamām veikalnieku dāvanām? Laikam nav. Gāju kādu laiku ar mātes brāļa audekliem apkārt, bet tur nekas neiznāca. Nu? Tikai nesmēties vien par mani. Es to nevienam cilvēkam vēl neesmu stāstījis, bet jūs tā mīļi vaicājiet. Nu? Nepratu melot. Nevarēju audekla, kurām drusku pakulu bija klāt, ieteikt par tīru linu. Nevarēju prasīt 2 cenas, lai vēlāk būtu ko nolaist. Es stomījos, manīju, ka melodams nosarku, ar vārdu sakot, neatnesu mājā nekādas ievērojamas peļņas. Mātes brālis gan mierināja, saka, es gan pieradīšot, bet man tā lieta bija apriebusēs, un es otrreiz vairs negāju. Ērmoti, kur jums šīs pārāk stingrās patiesības jūtas cēlušās? Nezinu. Laikam no mātes,
neatminos, ka viņa savā laikā būtu melojuse. Viņa piederēja pie brāļu draudzes. Jūs savu māti laikam ļoti cienījāt. Viņa sacīja mirdama, ka es esot labs dēls bijis. Cik laba viņa bijuse. To tikai attiedzu tagad, kad redzu, kā citas mātes savus bērnus audzē. Jā, mūsu bērnu audzēšana. Bet kādēļ jūs jau agrāk neatnācāt uz citu vidu? Varbūt tā dar kādu vietu būtu laimējies. Nelaba slava jau nav ēna. Jānis papurināja maģenīt galvu. Daudz savādāk, ka tā nu gan nav, viņš sacīja. Šie daži jau zina, kā man izgājis. Ā, citādi man to arī tik vaļsirdīgi varbūt nebūtu izstāstījuši. Bet vajadzēja iet tāļāk. Kāpēc jūs tūliņ pēc tēva aizsūtīšanas to neizdarījāt? Māte nevēlējās no sava vidus šķirties. Zināms, ja es būtu uzspiedies, bet to es negribēju. Bet tagad? Varējāt tak aiziet vēl tāļāk. Cik tāļu gaismas spīd var redzēt, cik tāļu skaņas iet var dzirdēt, bet kā lai zina, kur neslavai robežas? Domāju, ka būšu tāļu diezgan gājis, bet nu man ir viens daudzums, esmu apradis ar kalpa dzīvi un nedzenos pēc citas. Ja jau agrāk nebūtu uzņēmies pēc mātes nāvis atstāt savu vidu, nezinu, vai tad to pavisam būtu izdarījis. Jā, tur lūk reizēm arī vārds, ko pats sev esi devis. Tā, tā. Es pirmiņ sapratu tā, it kā jūs žēlabu dēļ. Ak, nē, žēli jau mātes bija gan ļoti, bet tik mīksts es neesmu. Tēvs bija ciets cilvēks, ātrs arī. Es arī esmu ātrs. Tas nekas. Es arī tāds esmu, ka tikai savaldīšanās ir visai derīgs uguns spēks, ja cilvēks viņu sargās, slēgs, kāds dzejnieks saka. Es zinu gan, tas ir Šillers. Man mājā viņa zvana dziesma, Kaudzītis Matīs tulkojumā. Jā, māte jau nu gan darījuse, ko spējuse, bet tomēr reizēm... Vai jums prāts nenesas uz kādu mākslu? Es viņu ātri pārtraucu. Vai negribas taisīt tādas bildes, kādas mājā karājas? Vai neesiet kādreiz kādu dzejolu uzrakstījuši? Nē, nekad. Man gan bildes un dzejoli ļoti patīk, bet gribas pašam tādus darbus darīt? Nē, tās nav. Bet es tak nevaru ticēt, ka jūs ar savu tagadējo stāvokli pilnīgi variet būt mierā, ka jūs pēc nekā cita vairs neilgojaties, kā pēc putras bļodas, miega un svētdienas brīvlaika. Ticiet vien. Esmu spēcīgs un vesels. Darbs pie prātīga saimnieka man neizliekas grūts. Ēdiens man gārds, miegs maiks. Ko tu cilvēks vairāk lai kāro? Zināms, kaut kas nu bez visa tā gan vēl ir, kā man gribētos viens mērķis. Es arī tā domāju. Cilvēks bez mērķa man izliekas kā zirgs mālu mīnē. Tas iet, bet netiek no vietas. Bet vai tad jūsu mērķis būs sasniedzams mierīgi kalpa dzīvi tāļāk dzīvojot? Jā, es domāju gan. Pēc kā tad jūs tīkojiet? Neņemiet par ļaunu. To es neteikšu. Viņš klusēja brītiņu. Un tad pielika it kā lūgdamies, bet vai jūs drusku neuzkodīsiet? Man priekš jums ir no mājas līdz, vai aizmirs pavisam? Es biju ar mieru, un tā kā mums neviens pretī nebrauca, tad Jānis izņēma no sedekļa kurvīti, kurā mātes aizgādība dažādus gardumus bija salikuse iekšā. Ēdām abi. Brīnums, ka man šī darbošanās tagad neizlikās riebīga. Un es sāku par savu laimi un par panākumiem stāstīt, pie kam mans klausītājs šad un tad pa prātīgam vārdam iemeta starpā. Tad man iekrita prātā, ka ceļasomiņā bija divas pudeles vīna,
no kurām vienu bija nodomājis sev un savam vēl nezināmam vedējam. Izņēmu pudeli no somiņas, atkorķēju un sniedzu to Jāņam. Bet šis pudeli atraidīja. Dzeriet, tas ir vīns, es izskaidroju. Vienalga, es nekā nedzeru. Dievs tētīt, es jau arī neesmu nekāds žūpa, bet malku vīna, ak, dzeriet, nu, dzeriet, lai nu labāk paliek. Vai tad esiet nozvērējušies vai nozvērināti vīna nedzert? Ir tā uz to pusi. Par tiesu? Ei, ta nu, pastāstiet jau kur, kad un kā? Man reiz bija tāds draugs. Nezinu pats, kādēļ viņš man patika, jo viņš bija pavisam citādāks nekā es. Ar to es bieži sagājos, un reiz viņš mani piedzirdīja. Tas nu nebūtu nekas, jo viņš pats arī reizēm ar visu savu jaunību sadzērās. Bet es dabūju zināt, ka viņš to darījis ar nodomu. Bija noderējis mani piedzirdīt. No tā laika vairs ne glāzes alus, ne brandvīna neesmu licis pie mutes. Nu, un vīns tas jau krīt tai pašā šķirā. Jums arī, kur jūs pieķeraties, iziet greizi. Es iesaucos un dzēru. Jau visu laiku biju juties paceltā stāvoklī, bet tagad zem jaukās dabas pirmajiem ilgi nebaudītiem iespaidiem caur šī dīvaini savādā skaistā cilvēka manāmu tuvumu mana viegli savieņojamā dvēsele pārplūda un mana sirds iedegās priekš viņa. Klausies, caur dzeršanu tu zaudēji draugu. Man to viņu atkal dzerdams. Dzer un būsim draugi. Es skatījos puisī, bet viņš nepacēla acu. Tikai sārtums viņa vaigos tapa tumšāks, un viņš nomurmināja it kā pie sevis. Mēs? Draugi? Kādēļ ne? Tu man patīc. Mans ieradums ir krietnam cilvēkam ātri sniegt roku pretī, vienalga, kur tu atrodu. Ja esmu pārskatījies, nekas jau nav vieglāk, kā roku atkal atvilkt atpakaļ. Labāk divreiz viļos, nekā reiz krietnu cilvēku palaiž garām. Še, dzer! Jānis atvēra pudeli un izdzēra to līdz pusē. Klusēdams, viņš man to atdeva atpakaļ. Iztukšoju viņu un pavisam un ielaidu grāvī. Tad mēs minūtes 10-15 nobraucām nekā nerunādami. Pēdīgi es atkal uzsāku. Pastāsti man vēl kaut ko par sevi. Tu pirmiņ liedzies man izteikt, pēc kā tu dzenies. Es tev izteikšu, pēc kā es, pēc krietna gleznotāja, kā tu teiktu, Maldera slavas. Izstāsti nu, tu man arī, uz ko tavs prāts stāv. Ak, ko nu tur? Nevaicāju aiz vienkārši zinkārības. Tā ir interese, simpātija, nu kā lai es tev paskaidroju. Es saprotu gan, kā jūs domājiet. Bet vai tu gribi kādu apsolījumu? Citīšu klusu. Nē, es jau jums ticu i tā. Man tikai kauns. Jūs domājat tādas augstas lietas, un man tikai jāsaka, pēc jūsu domām varbūt blēņas vien. Kas zin, kas zin? Nu, es lūkošu uzminēt. Pēc tavas kautriešanās jāspriež, ka tava lieta pieder pie siržu lietām. Tu mīlē kādu skuķi, un kāro to iegūt par savu. Atminēju? Neatminējāt un atminējāt. Kā tā? Neatminēju, tas ir, tu nemīlē kādu skuķi. Atminēju, tas ir, tu vēlies viņu iegūt par sievu. Tātad iznāk, tu gribi nemīlētu sievu precēt, laikam kādu mantinieci ar lielu māju. Jānis iesmējās. Nē, gluži tā nav viss. Redziet, es gribētu gan precēties, bet ar tādu meitu, kuras vēl nemaz nepazīstu un neesmu redzējis. Jums taisnība, kur es pieķeros, tur man iziet greizi. Reiz iepazinos, dzīvoju vienās mājās ar kādu skuķi. Bija jauna, vēl mācībā negājuse. Vēl ziniet, kā jau kur saka, rožu pumpurs. Man viņa patika, bija tāda kaunīga, pavisam savādāka nekā mūsu citas meitas,
Reiz man gadījās noskatīties, ka viņa ar mūsu otru puisi bija kopā. Šis viņu jokodamies satvēra aiz jakas uz krūtīm, bet viņa izrāvās spēji un iesita viņam stipri taisni ģīmī. No tās reizes viņa man varen patika. Lūkoju ar viņu iedraudzēties, un pēdīgi man tas arī izdevās. Viņa man nesita, kad viņu satvēru aiz rokas, vai jokodamies aiztiku viņas matus. Reiz pat es viņu nobučoju. Bet tad viņa izgāja mācībā un tūliņ pie bagāta vīra, pie kura viņai māte un tēvs lika iet. Un tad bija viss beigts. Ak, tu nabaks! Jā, bet nu jau sen sirdsāps pārgājušas. Tikai vēlēties, gan ar vien vēlējos, kaut jau atkal tādu meitu varētu atrast, kāda viņa bija. Tādu, pie kuras es būtu pirmais. Pirmais, kuram viņa paļauj ar savas rokas pirkstiem kavēties. Pirmais, kuram viņa atļauj roku aplikt ap kaklu. Pirmais, ak, nu jā, pirmais, un ne otrais vai ceturtais. Tā, nu jūs ziniet, uz ko manas domas stāv. Tad jau pate laimes māte tevi vedusi aiz rokas, ka taisni uz urmām esi atnācis dzīvot. Vai esi noskatījies mūsu Annā, jauniņa, glītiņa, godīga? Jā, es arī iesākumā domāju, tā būs. Bet kā man izgāja? Aizejam visi neilgi atpakaļ tur uz, nu, kā tās mājas tur lejā sauc, uz balli. Dancojam es ar Annu, citi ar Annu, pēdīgi mūsu Kārlis ar Annu. Paskatos, kā šis ir tāds garš, sauss, tumšs, kā nu dancos. Griežas, griežas un spiež Annu arvien ciešāk pie sevis klāt. Griežas un griežas un nosēdina pēdīgi Annu uz dēļa, kas pagalmā sola vietā ietaisīts. Šī smējas un tura vēl labu laiciņu viņa roku savā un runā un viņa acis zibēt zib. Nu, vai es tur vairs varu būt pirmais? Nu jā, mīļais, jā, tu tik smalki. Ko lai daru, es nevaru citādi. Es pie Annas vairs pirksta nevaru pieturt. Es arrojos par to, saka muļķi, skaties jau citos puišos, ko tie visu nelaiž pār galvu, ko visu paši neizdara. Bet nekā, esmu arī mēģinājis viņiem darīt pakaļ. Esmu piecēlies naktī, bet tāļāk par soli no savas gultas neesmu aizspēris. Esmu lūk tik svēti audzināts. Biju jau liels zeņķis, kad vēl nekā nezināju, tikai no tā paša mana drauga. Tas jau, nu kā ziniet, bija pavisam cits cilvēks. Viņš mani nežēlīgi izsmēja. Un es sevi noskumu, domādams, ka man nemaz nav vīrieša gara. Bet tad iepazinos ar savu skuķi. Redziet, nu, es zinu, kas tā par laimi, kad tā viens otram patīk. Un es gribu atkal tādas laimes. Cits viss man viens. Viss viens, kur un kā dzīvoju, ka tikai atrodu atkal tādu skuķi, kāda viņa bija. Ābelē izaug daudz ābolu, un daži karājas tik zemu, ka tos katrs suns var apošņāt. Bet daži šūpojas pašā virsotnē, kur tos tikai skaidrākā acs var ieraudzīt. Ābols nu gan paliek ābols, bet man tomēr gribas vienīgi tādu plūkt, kas virsotnē audzis. Nezinu, vai man tas izdosies. Jācerē ir. Es cietu klusu, jo man šo līdzību dzirdot iekrita prātā, kā arī koka virsotnē ābols, lai gan ne apošņāts, tad taču var būt tārpa izēsts. Kad atkal redzēšanās pirmie prieki bija pagājuši un es savu panākumu reibuma paģiras pamatīgi izgulējis, brālis man uzaicināja pastaigāties pa lauku un aplūkot mājas tīrumus. Gājām, jo lai gan no manas stāvokļa skatoties kuplai druvai bija tikpat daudz vērtības kā izkaltušai, tas ir tik daudz, cik tā mani spēja sakustināt uz radīšanu un strādāšanu, tad tomēr nekautrējos uzlikt savām acīm arī praktiķa brilles. Brālis ar pacietību bija noklausījies
sīku sīkajos nostāstos par manu bildi. Nu, mans pienākums bija abrinot viņa darbus, kuri parādījās ģipšotos āboliņa laukos ecētās pļavās, drenētās druvās. Pavasaris bija bijis auglīgs, un viss atradās jaukākā kuplumā. Sevišķu prieku man darīja kāds mieža tīrums, kurā tumžzaļie vēl negarīja asni, tik vienlīdzīgā attālumā stāvēja viens no otra, ka pat uzmanīgākā acs biržu vietas nevarēja uziet. Lieldienu un vasaras brīvlaikā kādreiz par jokiem bija mēģinājis sēt auzas un rūdzus, un zināja, cik manīgas rokas vajadzēja, lai sēklu tik vienlīdzīgi izkaisītu. Tavs sējums? Es ievēcājos apstādamies. Nē, Jāņa. Skaties. Arī kā sējējs viņš atšķiras no citiem. Kas tad viņš tāds par cilvēku īsti ir? Pastāsti man jau kaut ko par viņu. Mani viņš interesē. Vai tad tiešām tādi par šo sasodīto pasauli vēl klejo apkārt? Kā liekas, tad jau tu viņu ļoti labi pazīsti, brālis atbildēja. Nu kā, lai tev viņu īsumā aprakstu? Izrēlietis, kurā nav viltus, turklāt labs strādnieks. Pēdējās īpašības dēļ pārējā saime viņa tad gan laikām lāgā neieredz. To nevar teikt. Viņam tāda sevišķa, pastāvīga laipnība. Tā nomāc īgnumu, rūktumu. Tāds, saprotams, arī tikai puišos vien pret viņu varētu sacelties, jo meitas viņā samīlējušās līdz ausīm. To labprāt ticu. Un šis? Dod viņām iemeslu, domāt, cerēt, nejausmas. Mīlīgs, bet salts kā ziemas saule. Iesākumā gan ar Annu pajokojās vairāk nekā ar Lieni un Edi, bet tagad tā viņam atkal tik pat vienaldzīga kā abas otras. Vai varbūt zini atsalšanas iemeslu? Esmu lūkojis to atrast, bet nav izdevies. Labprāt tos abus saprecinātu, viņi darētu kopā. Bet ko tu darīsi? Arī šai lietā viņš nav tāds kā citi. Es nezinu, ko tas grib. Kā Jānis satiek ar Kārli? Tas ir vienīgais, kurš viņam nepatīk. Kādēļ? Vai tie kādreiz nīdušies? Nē, viņš Jāņam, kā saka, tāpat vien nepatīk. Bija šitā. Māte liek allaž abiem ziemas puišiem vienā gultā gulēt. Plīst viens pats palaks, viena pati sēga, un mums tur tā vecā gulta jau arī ir plata un ērta kā laidars. Tur nu Jāņam un Kārļam bija jāguļ. Bet rītā pēc Jurģa atrod Jāni uz staļļa sienā. Ko tu te? Es vaicāju. Istaba esot bijuse par karstu. Es neko, jo es arī pats drusku no karstuma biju cietis. Bet nākamā rītā atrod viņu akal turpat. Sāku nu taujāt pēc īstā iemesla, un nu viņš man stomīdamies un sargdams izskaidro, ka nevarot gulēt pie tāda cilvēka, kas viņam nesot patīkams. Siltums, kas no tāda miesas izplūstot, viņam esot ļoti riebīgs. No tā lūk zinu, ka viņam, Kārlis no paša sākuma, nav bijis paprātam. Šis, zināms, arī atkal nav nekāds draugs Jāņam, jo tas domā, ka Jānis aiz lepnības ar viņu neguļ kopā. Mēs gājām taļāk, nokļuvām pie papujas, kurā Jānis un Kārlis ara. Pēdējam līdz šim tikai pavirši bija uzmetis acis, tādēļ tagad viņā ieskatījos uzmanīgāki. Garais, slaikais, gandrīz tievais stāvs nesa galvu, kura ar saviem biezajiem matiem un bezbārdaino ģīmi būtu līdzinājusies bērna galvai, ja sejai nebūtu trūcis bērna nevainības. Bet šim ģīmim dzīve jau bija uzspiedusi gaiši saredzamas zīmes. Ap augstajām pelēkām acīm vilkās daudz ļoti smalku krunciņu, un no deguna abām pusēm gar mutes kaktiem nostiepās divas dziļas vīles. Mute bija paplata, un lūpas nesārtas,
starp uzacīm nozuda zem cepura širmijā dziļa dusmu krunka, ģīmjā pluta bija iepelēka. Tomēr nedz ģīmim, kurā bija lasāma enerģija, nedz arī visam stāvam, kas veikli un spēcīgi kustējās, netrūka pievilcības. Kā iet? Es ievaicājos, kad puisis vagu bija nodzinis līdz malai un zirgu apturējis. Kā nu iet? Ko nu sūrosies? Labi, šodien tikai galva tada durna. Nu, vakar tak nebija svētdiena. Vai nu puišam no dzeršanas vienceļas pāģīras jaunskungs? Redziet, tāpat jau pavasara laiks, pabižo drusku. Viņš apklusa. Viņš runāja it kā tādā padevīga grūdieņa balsī, kura blakus izrunātiem vārdiem vēl likās sakām, redziet, tādi jau nu mēs esam tie gājēji, ko mēs labāku zinām, ko tur lai dara. Bet viņa acīs iesprēgājās gaiša jautrības dzirkstele, un valšķīgi, zīmīgi pasmīnēdams, viņš paskatījās uz Jāni, kas arī tuvojās papuvis malai. Nu, nu, es iesacījos, nezinādams citas atbildes. Jā, kad jau vieglam cilvēkam nav pieturētāja, tad tas drīz vien sāk vazāties pa neceļiem. Saimnieks nu gan ar mani bija nodomājis labi, salika ekur mūs abus kopā, saka, lai viens otru tā drusku uzrauga. Bet draugs man bija lepns, atšķīrās no manis, un es nu nabaks divatā ieradis bez uzrauga, bez siltuma, tad jau, jāsaka, pašam savā gultā gandrīz nemaz negribas iegulties. Jānis, kas tagad arī līdz malai bija nodzinis vagu un šos vārdus visādā ziņā dzirdējis, apgrieza zirgu un ārā mierīgi tāļāk. Tā, tā, brālis padzestri ieteicās un mēs sākām iet. Kādēļ tu šo cilvēku esi ieņēmis mājā? Es jautāju, kad bijām tik tāļu tikuši, ka mūs vairs nevarēja dzirdēt. Tas jau ir ļoti krietns strādnieks, brālis mani pārtrauca. Tad maniem tirmiem būtu jāpaliek neapstrādātiem, ja tādus puišus vien gribētu derēt kāds tavs Jānis. Lai nu gluži tādus ne, bet šitas Kārlis, nu, zāglis un blēdis viņš nav. Sliņķis arī ne. Par citu man kā saimniekam nav bēda. Pie jums gleznotājiem tak arī nekrīt svarā jūsu personiskā uzvešanās, bet tikai spēja jūsu mākslā. Jeb vai tu par savu balto dvēseli esi dabūjis zelta medaļu? Brāļa zobgalīgais jautājums manī piepieši pamodināja vēlēšanos, kura man zināms agrāk vai vēlāk tā kā tā būtu radusēs. Vēlēšanos gleznot Jāni. Ja man izdevās uzburt uz audekla šķīstību, kas mirdzēja uz viņa baltās skaidrās pieres, un viņa acīs bija tik gaiši lasāma, tad droši vien man krita zelta medaļa par manu balto dvēseli, tas ir par bildi, kuru vēl neradītu, jau šitā nokrustīju. Es runāju ar Jāni, bet te atdūros uz negaidītu pretošanos. Es, lai pliks, jūs priekšā, viņš stomījās dziļi nosargdams. Nē, tas, nu, nu, es pasmējos, tu taču pirtī nemazgājies ar kreklu mugurā un peldēties arī kādu reizi būsi bijis. Vai nu ne, bet tur, kas tur viens otrā skatās? Steidzas, ka tik ātrāk tiktu galā. Un kad nu arī kāds uzmet acis, tad tas, ko nu tādi, bet jūs, redziet, tā ir cita lieta. Tu žēlīgais, vīrietis vieniem esmu. Jā, un tad to bildi visi apskatīs, un es tur būšu tāds gluži kā dzīvā. Bet pēdīgi man taču izdevās viņu pierunāt. Apsolīju, ka pazīstamiem gleznes nerādīšu. Un tā tad kādā svētdienas priekšpusdienā ieslēdzāmies manā istabā uz pirmo sēdi. Kamēr es rīkojos ap kartonu un zīmuļiem, Jānis lēnām noģērbās. Šai darbībā izteicās kaut kas svinīgs.
un es sajūtu it dzīvi, ka viņš man šinī atsmirklī kaut ko upurēja. Novērs acis un paskatījos tikai tad atkal Jānī, kad tas ar drēbēm vairs nečaukstināja. Manā priekšā stāvēja pilnīgākais tēls, kādu jebkad dzīvu biju redzējis. Bet, kad paskatījos Jāņa ģīmī, mani pārsteidza savādais iespaids, kādu tas piepeši bija pieņēmis. Neredzēju tur vairs nevainības, bet it kā kādā grēka pazemīgu atzīšanos, kura savienota ar kaunu un bailēm. Acu mirkli nozuda tumšais lakats, kura priekšā Jānis bija nostājies. Es redzēju dārzu ar dīvainiem kokiem, vakara saules staros šūpojās vīģu, lapas, un viena balss jautāja, kur tu esi? Un balti sārtais stāvs tur manā priekšā atbildēja nedroši. Dzirdēju tavu balsi un baļojos, jo esmu kails. Atmini, par kādu vīru tevi mālēšu, es vecēju pēc brītiņa. Es nezinu. Tu būsi Ādams. Ādams. Jānis atkārtoja, un es iesāku viņa kontūras vilkt uz papīra. Ādams, viņš atkal iesacījās, kad jau labu laiciņu bijām cietuši klusu. Bet kur tad būs Ieva? Bez tās, zināms, nevarēsim iztikt, es jokoju. Tā tev man jāuzmeklē. Kad es viņu būšu atradis, tad es viņu arī paturēšu, Jānis atbildēja. Ar žēlīgu dievu! Atļausi man tikai viņu tev līdzās uzlikt uz audekla. Vai viņai šitā pat būtu jāstāv kā man? Zināms. Modeļi, tas ir paraugi, pēc kuriem mēs strādājam, visi tā stāv. Sievieši arī? Jānis izsaucās kā iztrūcinājies. Man bija jāsmejas. Ak, tu baltā, baltā dvēselīte, kā tad? Sievieši arī? Traki, kas to būtu domājis? Sievieši arī? Viņš aklusa, un es zīmēju tāļāk. Tad tu man nedotu gan paraugam savas līgavas, es atkal uzsāku. Ne, ne par ko. Bet ja nu viņa pate būtu ar mieru, tad tā nebūtu mana līgava. Jūs zināt, kāda es vēlējos. Blēņas, tādas tak tu nedabūsi. Tā es nedomāju viss. Katrai cibiņai atronas savs vāciņš, tikai jāmeklē. Nu tad meklē, meklē. Ja nedabūsi sievas, uziesi mani jau Ievu. Labi. Palīdzēšu jums, ja apsoliet man palīdzēt. Par ko ne? No visas sirds. Bet likās, ka mūsu abus laime bija atstājusi. Mana krāsu skice jau sen bija gatava. Gabals iz paradīzes dārza ar Ādamu. Tikai Ievas vieta nu jau nedēļām stāvēja tukša. Gāju uz baznīcas skrogu, uz tirgiem un zaļumu ballēm, šur tur, kur ļaudis salasījās, bet visur bez kaut kādām sekmēm. Gluži tikpat maz panākumu bija Jāņam, kas katru vaļas svētdienu pavadīja uz lauka. Pēdīgi man kaut kas iešāvās prātā. Kad Kārlis, kas arī reti kādu svētdienu nodzīvoja mājā, atkal reiz uz iziešanu, glīti bija saģērbies, es ievēcājos, kurp šis ies? Kur no citur? Uz Jaunkundzēm, puisis smīnēdams atbildēja. Tev viņu laikam gan pa pilnam pazīstamu. Smiekli, vai no ne? To starpā arī kāda smuka. Smuka? Es ar nesmukām nemaz netinos. Visas kabildes. Nā, vai par tiesu? Tad jau tu man varbūt varētu izpalīdzēt. Saprotams labprāt, bet es nezinu, izstāstīju viņam pavirši savu nolūku. Tad jau jums ļoti smukas vajadzīgas, Kārlis iesaucās. Viskaistākās. Pagaidiet,
Man tur ir kāds pāris. Tauriņu Ieva? Nē, tā būs par mazu. Lapu Līze? Arī nebūs. Ah. Jā, šitā. Nē, ņemiet krīvu Mariju. Tā būs. Tā jums uz galvošanu būs paprātam. Es zinu, kāds kungiem patīk šmaugi noaugušas ar lielām acīm, mazu taisnu degunu, mazu sārtu mutītī, gariem kupliem matiem. Nu, tāda viņa ir. Man nāc smiekli, un kungiem vien tādas patiktu. O, zemnieks arī gan zina, kas labs. Pērn bērza muižā, kad viņa pie muižas kunga strādāja, visi vīrieši no pavāra un suleņa līdz piķieram viņā bija kā iekodušies. Redz, un ko viņa nabadzīte? Viņa nabadzīte šetev parādīja visiem pīgu. I man nereizes neizdevās viņas nobučot. Jūs smīniet, nedomājiet, ka lielos. Tā Marija ir pirmais sievietis, kura man patikuse, un kuras man neizdevies nobučot. Tādi plenderi kā es sieviešiem lūk traki patīk. Tak ne visiem kā pats stāsti. Šī pate Marija. Jā, Kārlis viegli izgrūda. Marija. Tā taisni toreiz cerējās ar Gamkas vecvēveru dēlu. Bija jau tikpat kā Brūte. Nu, bagātā, žirkta zēna Brūtei nebija grūti atkauties no muižas kucēniem. Bet, lai tik tagad atkal satiktumies, gan es viņu tad, zinātu, mierināt. Ak, tad šis viņu atstājis. Jau kopš 4-5 mēnešiem saprecējies ar citu. Tā. Un kur viņa tagad ir? Pelns viņu, neskur viņa tagad šūna. Bet, ja jūs par tiesu gribētu, tad es viņu gan uzmeklētu. Es gribētu gan vismazāk viņu redzēt. Tās pašas dienas vakarā man Kārlis atnesa viņas adresi. Viņa šuva kādās attaļākās mājās, ar kuras īpašnieku pavirši bija pazīstams. Tā kā bija nodomājis nākamās dienās braukt uz Rīgu, un ceļš zināmām mājām tikko neveda garām, tad apņēmos mest mazo līkumu un paskatīties slavētā skaistulē. Nobraucu turp un, nu, ko lai saku, tā bija meklētā Ieva, ne par pinzeles vilcienu viņas citādākas nebūtu vēlējies. Tā kā man izlikās neklājīgi, viņai tudaļ izteikt savu nodomu un no viņas klusās pabailīgās izturēšanās slēdzu, kā atsmirklī nekā nepanākšu, tad ieminējos tikai, ka mātei mājā uz kādām pāri nedēļām priekš viņas būtu darbs. Un vecāja, vai tā varētu uz urmām nākt? Viņa atbildēja, ka varēšot gan. Notiec arī man dienu, kādā šujamai mašīnai bija jābrauc pakaļ. Ļoti priecīgs devos savu ceļu tālāk. Un nopirku Rīgā bez audekla priekš lielās paradīzes gleznas vēl veselu baķi, priekš krekliem un citām nedzējiskām vajadzībām, jo vēlējos viņu labi ilgi mūsu mājā nodarbināt. Tā kā Kārlis viņu man bija iestāstījis, tad viņam arī krita Marijai braukt pakaļ. Bet nezinu, kā tas izgadījās, viņa vietā aizbrauca Jānis. Es nejauši atrados pagalmā, kad viņš ar mašīnu iebrauc mājā. Marijas nebija. Piegāja pie vāģiem un aicāja jokodams, kur šis savu jaunkundzi licis. Esot pie kādas draudzenes iegaizusies, bet būšot vakarā klāt, Jānis atbildēja, un iesaucās, ka taisījos aiziet paklusām, jauns kungs. Apgriezos un ieskatījos Jāņa ģīmī, tas spīdēja laimē. Nu, esmu viņu atradis. Ko tad? Manu, jūs ziniet, ko meklēju? Ej, tu tak nedomā, Mariju? Mīļais, tā pieder man, tā ir mana Ieva. Nekā jauns kungs, tās es jums nedošu. Bet cilvēks, kā nu tik pēkšņi, tu jau vēl nemaz nezini, visu, ieskatāties tikai labi viņas ģīmī, parunājiet ar viņu piecus vārdiņus, un jūs teiksiet, un jums pietiks pilnīgi tāpat kā man. Es gribēju jokodamies piezīmēt, ka viss nav zelts, kas spīd,
kad Kārlis ienāca sētā. Nu, kur tad tu viņu esi licis, manu veco brūti? Tas skaļi iesaucās visam pagalmam pār. Tak nebūsi ceļa izputinājis. Nav liels, jo labas mantas tāds ačka kā tu, ni prot pazīt, ni glabāt. Tumšs sārtums pārklēja Jāņa Jīmi, bet viņš nesacīja nekā, tikai nometa zirgu atjūgdams ilksi spēcīgāki zemē nekā bija vajadzīgs. Nākošās nedēļās biju savādu skatu liecinieks. Divi cilvēki, kuri pēc visa, ko varēju novērot, viens priekš otra bija dzimuši, nejaudāja sazināties. Par velti Jānis pie Marijas izšķērdēja savu uzmanību. Uzmanību, kādu visā savā smalkumā un liegumā spēj parādīt tikai pamodusies kaislība. Par velti viņš tai rādīja arvien drošāki savu augošu mīlestību. Marija to nelikās manot. Ar laipnību, kurai allaži skanēja līdz grūtsirdīga nopietnība, viņa nekad pate neuzsākdama sarunājās ar mājas ļaudīm, un viņas balss palika tāda pate, kad tā Jānim atbildēja. Vakaros mieru metuse, viņa negāja uz to pusi, kur saime reizēm vēl strādāja, bet pastaigājās pa vientulīgiem celiņiem. Viņa izvērījās no satikšanās ar Jāni, bet visai nepatīkama, tai likās esot sastapšanās ar Kārli. Šis tad arī pēc kādiem mēģinājumiem atmeta veltīgo nolūku viņu mierināt un piegrieza it kā par spīti visu savu laipnību Annai. Bet es viņām gaiši sacīju, ka viņa stāstām par vecvēveri neticu. Skuķis, kas no vīrieša cietāka mirkļa gandrīz vēl nodrebēja, vēl ne ar vienu nevarēja būt cerējies. Kauns ir nevainības dvīņu brālis. Kārļa mute saviebās uz savādu nozīmīgu smaidu. Bet vainības dēls. Nedomājiet, Jaunskungs, ka viņa šitāda vērzamuižā bija. Tur viņa mācēja smieties un mums ar šķērēm sist uz pirkstiem. Vai būsiet mierā? Ko jūs gan domājiet? Nē, nē, vai jūs traki? Tāda viņa man patika. Bet, nu, asaru krūze, lai dzer, kam patīk. Balta puķa ezerā, lai brien pakaļ, kas grib. Es ne. Vai lapsa nerunā par skābām vīnogām? Es zobojos. Es nesaprotu. Nekas, nekas. Bet patam Marija ar maigām rokām pašuva vienu gabalu pēc otra un apbūra mūsu mājā vienu sirdi pēc otras ar savu skaistumu un savu kluso, godīgo izturēšanos, kurai piemita gandrīz kaut kas mīklaini noslēpumainis. Mans nabaga Ādams, ne par soli savam mērķim nekļūdams tuvāk, sāka acīm redzot vārkt nelaimīgas mīlestības mokās, un pārsteidza mani kādā dienā gluži samisis ar lūgumu, lai es viņam nākot par precinieku. Es vaicāju, kādu labu viņš no tā sagaida. Es pats nezinu, Jānis atbildēja, bet jādara tā kaut kas ir, lai viņas prātu grozītu. Runājiet ar viņu, stāstiet viņai, kāds es esmu, apgalvojiet, ka tai ne pie viena nebūs labāka dzīve nekā pie manis. Esmu gan tai vienkārši kalps, bet es, mans spēks, es zvēru viņai, ne pie viena nebūs labāka dzīve kā pie manis. Viņa valsts drebēja uztraukumā, un ja šis skaistais ģīmis varēja izskatīties vēl skaistāks, tad tas notika šajā cumirklī. Kādēļ tad tu pats viņai visu to nevari sacīt? Es jautāju, esmu jau sacījis. Un tādā pašā balsī, kā nu pat? Jānis nolied acis. Ak, vēl karstākā, bet varbūt sveša liecība. Es nopūtos. Tad mana runāšana būs gluži veltīga. Bet es jūs lūdzu, kaitēt, tak tā arī nekaitēs. Dzirdēšu vismazāk, kādu atbildi viņa jums dos. Ko tad viņa tev pašam saka? Gluži smieklīgas lietas. Nu,
šī nesot manis cienīga. Es esot krietnāku pelnījis. Ko domājiet, krietnāku? Un šī nesot manis cienīga. Man nav jāsmejas. Bet kādēļ viņa tā saka? Prasiet to. Un vai viņa manis nemīlē? Lai viņa reiz to skaidri izsaka un nemānās ar cienību un krietnumu. Apsolīju runāt ar Mariju un izpildīju savu solījumu vēl tai pašā dienā. Man uzsākot, viņa tapa nemierīga, bet drīz tā atkal bija savaldījusies, un tikai viņas nervozā rīkošanās ap darbu man rādīja viņas uztraukumu. Es iztēloju Jāņa dābu, kāda tā man bija pazīstama, un jautāju, kādēļ viņa šī krietnā cilvēka negribēja precēt. Un viņa man atbildēja, un viņas balsī neskanēja šuvējas koķetērija, bet dziļa man nekās pat sāpīga nopietnība. Tādēļ, ka neesmu viņa cienīga. Es apjuku mazliet no šīs balss, bet tad ātri saņēmies pievirzījos Marijai tuvāk klāt. Jūs lieciet savādu neparastu kavēkli starp viņa un jūsu laimi, es sacīju. Vai nevariet man minēt šī kavēkļa cēloni, ja tas nav meklējams pārsmalcinātā sajušanā, kura jūsu vērtību, salīdzinot ar Jāņa, atzīst par pārāk mazu? Šai acumirklī Diegu Spolīte nokrita klaudzēdama zemē. Marija noliecās un meklēja tās labu laiku. Atkal galvu pacēlusi tā elpoja grūti. Es gaidīju atbildes. Viņa cieta klusu. Jeb vai jūs ar šiem vārdiem gribiet teikt pavisam ko citu? Varbūt to, ka viņa nemīlējiet un tādēļ negribiet precēt. Viņa atspieda pieri rokā, tā kā tā aizsedza viņas acis. Maniem vārdiem nav nekādas citas nozīmes. Nesmu viņa cienīga, viņa atbildēja. Vai jūs viņa nemīlējiet? Viņa atbildēja. Kādu gala vārdu tad, lai viņam saku? Es pēdīgi pēc brīža vaicāju. Sakiet, ka viņa nesmu cienīga. Es piecēlos. Šī teikuma pastāvīgā atkārtošana mani sērroja. Bet pametis aizjot uz Mariju acis, ieraudzīju, ka caur pirkstiem, ar kuriem tā bija aizklājusi acis, spiedās asaras. Ko šī skuķa dīvainā izturēšanās nozīmēja? Saprotama lieta, ka bija viltīgas spūles Mariju pierunāt, lai tā priekš manas ievas paraugam sēdētu. Viss, ko no viņas izkaulēju, bija atļauja fotografēt viņas galvu. Bet ar to vien man priekš ievas nepietika, un tātad nejaudāju pie uzsāktā darba tāļāk strādāt. Piegriezos atkal savai pirmatneņai idejai, gleznot Jāni vienu pašu kā nevainības ģēniju. Balto dvēseli pa manai valodai. Bet arī ar to man neveicās. Manai baltajai dvēselei bija mīlestības sāpju grumbas uz baltās pieres. Jo patīkami man tādēļ bija kāda pazīstama mācītāja uzaicinājums, viņa draudzes baznīcai gleznot altāra bildi. Sataisījos un aizbraucu uz savu veco labvēli. Pāri dienu tāpat brīvā paciemojies, iesāku strādāt. Bet arī še man darbs negribēja veikties. Trūka sajūsminājuma, bez kura man viss izdodas neveikli un nepatiesi. Sūdzēju savu nelēmi mācītājam, kas man ieteica paklejot pa apkārtni. Tās jaukumu iespējas varbūt modināšot manu snaudošo spēju. Paklausīju un sāku ar savu fotografisko aparātu vazāties apkārt. Tā, kādā svētdienas priekšpusdienā nonāca pie mazas upītes. Atlēdos zālē, skatījos garām slīdošos mākoņos un klausījos putnu dziesmās un ūdens vienmuļīgā burbuļošanā. Te izdzirdu pa upīti lēnām plunkšinām. Man negribējās galvu pacelt, bet es noskārtu no skaļajām skarbīgām balsīm, kuras arī tūliņ izdzirdu un no dažiem izsaukumiem, ka man divi puspieauguši zeņķi vēžodami tuvojas. Viņi trieca par meitām, un viens no viņiem apgalvoja, skaistās izzūdot no pasaules kā lielie vēži no upēm.
otram garša likās esam pieticīgāka, jo tas atbildēja nezvētā esot, vēl diezgan skaistu varot atrast. Uz to pirmais jautāja, lai jau kādu minūt. Es nu dzirdēju dažus uzvārdus, kuru īpašnieces pirmais ar nevisai pieklājīgiem sānu piezīmējumiem bargi notiesāja. Neviena no tām nebija skaista. Man šī pļāpāšana tapa garlaicīga. Gribēju jau piecelties, kad piepeši pieticīgo diezgan dzīvi dzirdēju iesaucamies. Bet Krīvu Marija, ko tu par to teiksi? Ā, tā tak ir skaista. Nu jā, tā nu gan. Tā jau jāsaka atkal gandrīz par daudz skaista. Skaistākas savā laikā neesmu redzējis, otrais gluži sajūsmināts sacīja. Es viņu tūliņ precētu, ja tā pie manis nāktu. To nu gan ne, pirmais atteica, vai tad tu nezini? Kā nu ne, jaunais vecvēvers, ūdens noplunkšējās dikti, un es dzirdēju atkal tikai vārdus, bet tas man viena alga. Pareizi jau arī ir, kad apdomā, pirmais prātoja, paņem nezināmu, var tāpat vilties. Zināms, un kāds eņģelis tu pats esi, prasi, bet neskur viņa palikuse, nozuda kā? Būs aizgājusi uz Rīgu, Rīga jau visu saņem pretī. Zeņķi tagad tik tu bija pienākuši, ka tie mani ieraudzīja, tie apklusa, bet es piecēlos un aizgāju ar savādām jūtām uz māju. Man bija prieks, ka Jānis Marijas nebija dabūjis, un tomēr atkal tā žēl, šis skuķis bija pelnījis labāku likteni. Pat tām starpām arvien vairāk priekš sava darba iesilu un pēdīgi strādāju ar visu jaudu. Tā kādā dienā atkal guži sakaisis iznācu iz savas darba istabas uz pusdienu, kad mācītājs man pasniedza vēstuli ar man nepazīstamu, neievingrinātu, bet ļoti skaidru rokrakstu. Atpliesis kuvēru, paskatījos vēstules beigās, Jānis man rakstīja. Viņš mani ielūdza uz kāzām ar Mariju. Pēdīgi tak šā mīlestība esot uzvarējuse, un nu viņa laime esot bezgalīga. Laime. Šis tagad stagajot kā pa viņu pasauli, un tā tāļāk un tā tāļāk. Vēstule mani aizķēra kā zibeņa spēriens. Ko man bija darīt? Paļaut mierīgi, lai šis pieaugušais bērns tīšā prātā ieskrēja nelaimē, jo viņa dzīve tai acumirklī bija izpostīta, kurā viņš Marijas pagātni dabūja zināt. Bet kā es gan šo saprecēšanos varēju kavēt? Caur sarunas atstāstīšanu, kādu no diviem rupjiem zēniem nejauši bija dzirdējis. Bez dziļākas pārdomāšanas, šis sarunas saturu biju noturējis par patiesību, bet vai biju pareizi darījis? Vai viss nebija tikai tukšas pļāpas, ļaudīs laistas no tāda pat muļķa zēna, kādi šie divi bija? Vai Jānis man ticētu, ir, kad es Kārļa liecību ņemtu palīgā? Man pierādījuma nebija, varēju varbūt tikai sacelt aizdomas, un tā taisni nelabu gribēdams novērst, nelaimi atsaukt. Tā tad nospriedu, lai gan ne ar vieglu sirdi, pārdzirdētām valodām ciest klusu. Uz kāzām nevarēju ierasties, jo dzīres būtu pārtraukušas un izgaisinājušas noskaņojumu, kurā tagad atrados, un tik veicīgi varēju strādāt. Norakstīju tādēļ sirsnīgu laimes vēlējumu, nodevu to pastam un nodarbojos atkal ar savu gleznu. Pēdīgi tā bija gatava, un diena pienākuse, kad man no viesmīlīgās mācītāja muižas bija jāšķiras. Pasta zirgi jau stāvēja durvi priekšā, kad mācītāja muiža ieradās kāds no maniem studiju biedriem, kas atpūzdamies ceļoja apkārt, un baznīcas skrogā bija izdzirdis, kur es uzturoties. Šis mani ielūdza uz kādu laiciņu pie sevis. Tā kā man mājā nekas sevišķis nebija darāms, tad pieņēmu uzaicinājumu, sēdāmies abi ratos un aizbraucām. Bet jauni pazīstami un jauni darbi mani atkal atturēja no drauga atgriezties mājā. Un tā pēdīgi pēc gandrīz 3 mēnešu prombūšanas, kādā sestdienas vakarā iebraucu Urmu pagalmā. Pirmais, ko ieraudzīju, bija Jānis. Viņš gāja uz aku pēc ūdens, ka man nekās spiekusis un neveikli.
izkāpis no vāģiem, paliku stāvam, negribēju iet uz istabu ar savu balto, nesasveicinājies. Drīz Jānis bija atpakaļ, es tojos viņam un sabijos ļoti. Jānis bija tik briesmīgi pārvērties, ka tā gandrīz nemaz vairs nevarēja pazīt. Dziļas grumbas vilkās ap muti, acis bija nespodras un iekritušas, vaigi, šauri un iedzeltaini. Jāni, es iesaucos, vai tu esi slims? Nē, viņš atbildēja un smaidīja smaidu, kas izskatījās gluži šausmīgs. Tu esi slims, es sacīju. Mīļais, stāstiel, kas noticis? Nekas, nekas. Viņš paklusām atbildēja un iegāja ar ūdeni stallī. Es steidzos uz istabu. Sakiet tak, kas ar Jāni noticis? Es vaicāju pavirši ar savējiem sasveicinājies. Es viņu nu pat redzēju. Sakiet, jau, viņš jau izskatās... Bēdīgas lietas, brālis atbildēja. Tu esi ieradies taisni uz kristībām. Marijai neilgi atpakaļ piedzima bērns. Dievs tēvs, es pārbijies izsaucos, un Jānis to pārcietis. Tu redzi, pirmās dienas gan bijāmies, ka tas sev ko padarīs, bet un drusku aprimis, varbūt vēl apradīs. Es biju kā aprēbināts. Nu tikai vēl, kad viņš bija nelaimīgs, tā īsti sajūtu, cik mīļš man šis savādais cilvēks bija tapis. Iegāju savā istabā un neatstāju tās vairs tajā dienā. Negribēju ar mājasļaudiem satikties, man bija no viņiem kauns. Pievakarē nograbēju lieveņa durvis, un es dzirdēju nedrošus soļus caur zāli uz manu istabu nākam. Tas bija Jānis. Brīdi viņš stāvēja, mēms manā priekšā, arī es nevarēju nevārda izteikt. Nu, es pēdīgi mīļi uzsāku. Jā, redziet, viņš sacīja aizrautā balsī, redziet, kā iet. Kā iet? Un tad viņš nokrita kā salausts manā priekšā un noslēpa galvu manā klēpī. Viņš drebēja kā drudzī, un viņa apspiestā šņukstiešana man gāja caur sirdi. Es apliku viņam roku ap kaklu. Tu, mīļais, nelaimīgais! Ak, tas kauns, ak, tas kauns! Bija viņa gandrīz nesaprotamā atbilde. Kādēļ jūs agrāk nenācat mājā? Kā es jūs gaidīju? Neviena paša, kurā mēs, un sirds plīst pušu aiz žēlabām, un kauns nāk virsū, un nekādi izbēgt, ak, ak, es to nepārdzīvošu. Brismīgais uztraukums, kādā viņš atradās, pārgāja arī uz mani. Es runāju sajukušu smierināšanas vārdus, noliecos pār viņu un vilku viņa galvu pie savas krūts. Pēc brīža viņš tapa mierīgāks. Vai tad tu par viņu nekā pirms skāzām nedzirdēji, es vecāju? Vai neviens tev par viņu nekā netika stāstījis? Nedzirdēju, netika stāstījis. Tikai vienu vēstuli dabūju, kurā stāvēja, viņa esot vecvēvera brūte bijuse. Bet tas bija Kārļa raksts, un tādēļ es neticēju. Ak, un ja arī cits būtu rakstījis, es nebūtu ticējis, jo biju kā aburts. Tāds eņģelis, ak, un nu, mēs klusējām, un tad es atkal jautāju, nu, ko tad viņa pate? Pate? Tikpat nelaimīga. Viņa mani mīlē un lūdz, lai es piedodot. Šī jau liegusēs mani ņemt, lai atvinoties. Es pats vien, un šī būšot uz priekšu pret mani vēl labāka, vēl mīļāka, tikai lai es piedodot. Nu, tak varbūt ar laiku. Nemūžam! Nemūžam! Viņš iekliedzās un uzliec stāvu. Ko jūs domājat? Vai tas aizmirstams, kā viņa mani aptraipījuse? Ak, esmu tik netīrs, tik netīrs, tik netīrs! Viņš berzēja rokas, it kā gribēdams no tām kaut ko notrīt nost. Viņa jau... Ir laba, es to zinu, un es viņai labprāt piedotu, bet es nevaru, es viņu mīlēju, bet es nevaru. Tiklīdz viņu ieraugu, man iedūras kā karsts iesms sirdī,
kādēļ tu man to esi darījusi? Šitās domas man grauž un deg pa galvu, pa sirdi, tā ka man vai jāsajūk. Kādēļ viņa man to darījusi? Sakiet, kādēļ? Mēs bijām tik laimīgi, mēs būtu tik laimīgi, un nu, viss, pa galam. Tā viņš samisis gaudās, atkārtodams ar vienu no jauna gandrīz tos pašus vārdus, un es gaipēdīgi nesamierināts projām. Lielākā nemierā es soļoju pa istabu. Zināju skaidri, kā te vairs nekas nebija darāms. Un tomēr man pa smadzenēm urbās jautājums, kā viņam varētu palīdzēt. Bija jau vēlu naktī, kad izgāju ārā aizbultēt lieveņa durvis, pa kurām Jānis bija aizgājis. Bet tikko nesatrūkos no stāva, kas pie zāles durvīm klusām rokas lūdzoši pacēla uz augšu. Man tuvojās Marija. Viņas izdilušie vaigi un neizsakāmies izmisums viņas acīs apturēja dusmīgu izsaucienu, kas man bija uz lūpām. Klusēdams es viņu uzlūkoju. Piedodiet, viņa čukstēja, bet es nevarēju citādi. Es nāku. Viņa apklusa, es pamāju viņai, un mēs iegājām manā istabā. Sēstaties. Viņa nolēdās krēslā. Es noliku lampu uz galda un gaidīju, lai viņa runātu tāļāk. Gribēju lūgt, lai jūs man palīdziet, tā pēdīgi sacīja. Kā, lai es to daru? Es iesaucos paskarbi. Apziņa, ka viņa tīšā prātā Jāni padarījusi tik nelaimīgu, manī atkal tapajot dzīva un līdz ar to arī īgnums pret viņu. Pār viņas miesu pārskrēja kā trīsas. Tad nekā, kad jūs tā runājiet, viņa nomurmināja. Es cerēju, jo viņš jums ticētu un paklausītu jums, bet nu, jūs arī domājat, ka es viņu piekrāpuse, tad viss beigts. Viņa piecēlās un gāja uz durvju pusi, piepieši tā apgriezās. Jūs arī esiet aizmirsuši, ka es negribēju un sacīju, nēsmu viņa cienīga. Nē, es neesmu to aizmirsis. Bet kādēļ jūs tomēr beigās viņu precējāt? Tādēļ, ka viņu mīlēju. Vienīgi tādēļ. Jūs no atkal vaicāsiet, kā viņu varēju mīlēt, kur es tā, ka... Es to nespēju izskaidrot. Bet ja es jums savu sirdi še uz savas delnas varētu uzlikt, tad jūs redzētu, ka tajā nav nekā cita, kā tikai mīlestība pret Jāni vien. Ar kādiem zvērastiem, lai apzvēru, ka viņa neņēmu glābdamās? Citu varbūt būtu ņēmusi, bet viņu, jūs tak redzējāt, kā es turējos pretī, es baidījos, ka šitā nenotiek. Bet pēdīgi viņa lūkšanas mana, viņa mīlestība mani samulsināja. Es paņēmos, es domāju, viņš piedos, redzēdams, kā viņu mīlēju. Dzirdēdams, ka neesmu noziegusies aiz vieglprātības, bet, ak, krietnākais cilvēks jau var paklupt. Es domāju, viņš piedos, jo viņš arī mani mīlēja tik neizsakāmi. Bet redziet, viņš. Un nu vēl jūs arī negribiet palīdzēt, tad mēs abi iesim bojā. Bet kā lai es to daru? Es atkārtoju, bet tagad dziļā līdzjūtībā, jo viņas balss liecināja par runāto vārdu patiesību. Sakiet viņam to, ko nu pat dzirdējāt. Izskaidrojiet, ka viņa nēsmu gribējusi piekrāpt un ka viņu mīlēju. Viņš laikam domā, ka viss bija tikai viltīga izlikšanās vien. Viņš zina, ka jūs viņu mīlējiet. Viņš mīlē jūs arī. Vēl. Un nevar piedot. Viņš zina, viņš mīlē un nevar piedot. Nu, ko tad lai nu daru? Ko lai daru? Viņa izrunāja šo jautājumu tik dobjā bezcerības izmisumā, ka tapu līdz sirds dibinām aizgrābts. Es runāšu ar viņu, es sacīju. Cerēsim, ka viņš manī klausīsies. Bet it kā manu vārdu nedzirdējusi, viņa vēlreiz atkārtoja, ko tad lai nu daru?
un izgāja lēnām pa durvīm. Tūlīt pēc tam dzirdēju ārā smagu kritienu. Paķieru lampu, izstiedzos uz lieveņa un skatījos visapkārt, bet neredzēju nekā. Marija jau tumsā bija nozudusi. Kad otrā rītā pēc ļoti nemierīgi pavadītas nakts pamodos, tad jau liela diena bija ataususe. Piecēlos un iegāju pie brāļa, kam māte pat labam ienesa kafeju. Ko Jānis dara? Es prasīju. Dzen bārzdu, māte atbildēja un gribēja atkal istabu atstāt. Bet te piepieš šis saimes galā izcēlās troksnis un bāla kā mironis, durvis ar joni atgrūzama Anna ieskrēja pie mums. Nāciet, glābiet! Viņa tikko varēja izdvest. Kas ir? Kas noticis? Jānis ar bārzdas nāsi. Kaklu! Mēs izstiedzāmies saimes istabā, kur Jānis mirdams gulēja pie zemes. Nepanesamo kauna kvēli viņš bija dzēsis ar savām asinīm.